Sveicināti visiem! Sveiciens no kolhoznika Andruhas. Jauna diena, ārā ir lietus. Šodien līst. Skatieties, kā gāž. Tā kā no laikanas. Tā, Andruha mājās. Baigi gāž, jā. Labi, braucam uz kolhozu. Kā līst. Labi, braucam uz kolhozu. Aizbrauksim, aizvedīsim skaidrs uz granulu cehu. Mums vajag skaidrs granulu cehā, lai varētu ražot granulus. Jo vismār tas ir ienesīgs bizness arī. Nav vismār viņš tik švaks. Jo tīrumos nav ko darīt. Īsti tagad viss ir izdarīts. Jāgaida, kamēr aug. Tikmēr papelnīsim naudu. Tikmēr sadarīsim tā, lai mums naudiņa arī visu laiku nāk un... Jo uz ražošanu arī sanāk tikai tā, ka tas ir tas ienesīgākais bizness, kad mēs pārdodam produkciju. Tad, kad Andruha pārdod produkciju, tas ir viņam ienesto naudu. Jo tie graudi un tādi, tas ir tāds mazais. Teiksim, uz miltiem un maizi vairāk. Pārdod graudus plikus arī īsti nav ko. Īsti nav neienāk tā nauda. Tā jā, reki jāgriež. Uz rapsnes ar trešo man te iet. Iet. Jā, ņemsim jauno traktoru, ņemsim Fendu. Lielāka piekabe. Vendam lielāka piekaba, tāpēc brauksim ar viņu. Uzreiz vedīsim. Tad lai ir, nu tad tā, lai tur arī pietiek kādam leciņam. Jo šodien tik un tā var līst. Un tad mums jādara citi darbi. Respektīvi, tīrumā nevarētu uzbraukt. Izārdītu tikai visu ražu. Andruha izārdītu ražu un tas nebūtu. Tas nebūtu smuki. Mums ir pendiņš. Labi, Andruha piebrauc tuvāk. Man nav tālu jāiet. Durišķiet, ātri durišķiet. Jā. Jā, pendiņš. Laižam uz, jālaiž uz gateri. Gatavi, jā, un ir iznācis, jā, mums jaunais video, kas bija iznācis. Ferma 25, 12. novembris, nu nevar sagaidīt, kad viņš būtu dvārēs ietestēt, kas tad tur izmainījies ir. Ot, tad būs interesanti testēt. Un interesanti redzēt, ko viņi tik ilgi tur gaidīja, ko viņi tur marināja tos gadus pēc 22. fermas. Nu, ja tur viņi būs nolažojuši, nu, tad es nezinu. Tad Džijāns būs, nezinu, tad vispār, kā viņš tur, ko viņi tur vispār taisa šo farmer kits, vai ko viņi tur to spēli vai dārā, jā, vispār, bez tolkā.
brauksim tā. Labi riko. Aiziet pārgrieziens. Tā lietus sulies atlaikam līdz trijiem līdz tā kā visu dienu būs. Respektīvi lietu šeit. Andrūkas pagastā lietus līdz trijiem, tāpēc visu dienu. Tad nu padarīsim šitās darbiņš kaut kāds. Nevar visu laiku dzīvot pa tīrumu un... Un visu laiku tur kaut ko darboties ar viņiem. Ir jāļauj kaut kam augt un jāpadara citi darbi. Respektīvi malku arī vajadzētu ne malku, bet baļķus savest. Jo tie laikam gatavi arī izbeigušies. Tos arī vajadzētu tā kā sagādāt. Tad nu vajadzēs Andruham iegādāties kādu tehniku. Meži noīrēt vai kā. Diez vai viņš uz āģi vairāk ies, tad vajadzēs kaut ko mehānisku automatizētu griezāju dabūt. Jā, otis, apbīnoju to, ka ot, jārā lietus līst, jā, un spīt tā pat saule cauri, vai ne, bet respektīvi vajadzētu būt tādam, nu, tā kā drēgnākam, vai ne, tam grafikai tādai nedaudz, nu, tā kā bez saules, tu vienkārši viss ir drēgns, bet saule visu laiku joprojām spīt, neatkarīgi no tā, vai tur ir mākons priekšā, vai nav lietus, vai ir, vai nav, un tā, tā bija jābrauc, paslēgsimies. Vispār man līdīši tā piekaba apakšā. Un pa to es tagad. Tā, labi. Vispār līdīši tā piekaba apakšā, vai nē? Man liekas, ka knapi. Respektīvi, man liekas, ka nelien, nē. Vajadzēja iepriekš pamēģināt. Nebūs. Jā, bortu pa lielu. Jo, feidī. Un kā es tā? Tā tad. Tad respektīvi man cenā, kad ir tad man tā, es tagad domāju, jā, tāpēc tāds klusums, ko man labāk te izdarīt. Man liekas, ka man būs jāņem palīgos tas te frontālais iekrāvējs. Arī tad, un tad tā caur viņu jāsalādē būs. Vienīgais, jo arī ir rekur. Nu, tūlīt aiziesim paskatīties. Arī šeit ir reku zemē. Jo arī šeit ir zemē. Sabiris labi tur bišķiņ, bet šeit vajadzētu salasīt. Arī šās te skaidrs no zemes viss. Tur ir, ot šeit. Labi, te nekā nav. Jā, labi. Andrūka
to ziņu, lai kāds atzina viņam šito tēmu, lai aizved viņu līdz garāžai. Un jāpaņem telehandlers. Tā, ot, jā. Roč, jā, Andruha zvana. Nu, ko Andruha atveda? Ņemam šito aparātu. Jāpārliek auss dakšas. Dakšas jāņem mierā. Nu, kas ir? Jā. Dakšas būs jānomet. Tā logi man nevajag. Ņemam, braucam ar šito aparātu. Logu aiztaisīsim, lai liekas baigi neliekas to nenormālu gāžu. Ko, ņemsim to lielo kausu. Es ceru, ka darbosies, pabrauks apakšā zem tās. Zemi bišķi pielīdzēt labi to citu reizi. Vesela operata jau uztais. Jā, pieķējuši esam, sāķējušies. Šitā, lai ceļu redz, nu ko, laižam, jā, ieslēgsim mirkšķi. Ir mirkšķis ieslēgsies, ir, nu, padarbosimies arī ar šito, kā jau Druka teica, jā, kaut kad jau pienāks ar reizi, kad ar jauno viņam telehandlu mani tev vajadzēs padarboties. Tad, nu redz, šis brīdis ir pienācis. Zāles savāks, tad būs pilns kaut gandrīz, jā, 5 tūkstoši litri pa zemi mētājās. Tas jau vien ir jau, cik maisa ar
cik maigs ar granulām. Gāžās vairāk. Labi. Šī tik lēnu birštvei tad? Jā, jā. Šitai piekabē gāja kaut kādi, es nezinu, cik tur bija 30 vai 40 tūkstoši. Nu, labi. Paskatīsimies, kausi, telehandlers, kur tu esi? Četri štukas, nē, vajag vēl vismaz 5000, Jason bija 3, šitas ir. Tā vienīgais 3, arī pašpaksu, jā, vienīgais ir... Vai nu šitā cola var? Bet arī nebūs, nē. Tad vēl ir wheel loaders. Šitie lielie varbūt vēl kaut kam, kaut kur der. Bet arī 3006. Ā, šitas laikam vēl derē, jā. Nu tad šitas šitāds jāņem. Jo viņam te ir, redzat, tā sistēma, kur vēl var pagāst. Bet nu viņš tās, nu 5, vismaz 5, 5400, te var mainīt, jā, šitas ir labs. NMC un šitas, high dump, nu šitas jau būs, tas ir wheel loaders tikai. To mainīt nevar, te ir 6, te arī mainīt nevar. Nu karočā.
respektīvi viss. Neiesim tur bārtīt arī tur minimāli. Respektīvi pieka pilna. Jā, 96%, nu normāli, normāli. Šie štukas, tas neču ieiet. Kā to piekabi man te pieregulēt? Kā tu viņa regulējās, viņa bija... Neregulējās. Kaut kā gribas, kad viņai... Tā bišķi salauž uz... uz leju bišķi tā, lai pakaļ ir nedaudz gaisā, bet nu labi. Mēs teiksim mirgalgs. Lai ziet. Nu, beidziet malā cilvēciņi. Brūkam liels traktors. Pagrāvīt, pagrāvīt. Nu, neteikt, tāpēc īsmā jūto kravu, jā. Nevar iespieties. Nav tā, ka viņš te baigi uzreiz momentā uzraukt. Nē, nē. Vaig bišķi viņam ieskrieties. Laikam viss notiek, viss ir forši. Tagad vajadzētu mums trāpīt uz rampas. Nedaudz otru šito pusi. Jā, šitā īstumā arī var iemācīties, ja kas brauktu piekabu, nu saprast. Zinu, ka ir cilvēki, kas viņiem ir grūti saprast to, ka to piekabu vadīt, kad tu skāpi apakaļ. Tad šis ir viens no tiem veidiem, kā tu to var iemācīties, respektīvi. Un es arī īsmā arī, nu tā kā, nu tā kā vairāk, nu,
iemācos, es iemācījies braukt stūrēt piekapu, saprast to tā, ka īsā šitā te īsā ass un garā tā, kad ir un kad ir vieglāk, kad ir grūtāk. Respektīvi, jā, nu, jūs bērni dodiet, sakat tēti, ot, vai mammai, sakat, ot, grib iemācīties ar piekabi, paņem paspēlē man fermu un iemācīsies. Kaut vai no sākuma ot šādā situācijā. No augšs, jā. Ja nevar no iekšs pirmais, tad paņem no augšs, un tad... Un tad tu vari saprast to brīdi, kurā tev stūri jāgriež. Es zinu, ka sievietēm daudz šitas tev. Viņas nesaprot, kur būs stūri griezt. Nu tā, jā. Tā kā... Šitas arī labs ir mācīšanās veids, kad var piekam... Iemācīties, skāpināties. Atpārgaitā un tad, un tad jūs pārtopat pa profesionālu. Deg spēles. Tā, labi. Skaidrs mums tur ir aizvests, vai ne? Tur tagad viss noteikās ražošana. Pildīties nevajag. Mums labi jāgriež te. Tagad mums vajag Andruham vajag aizvests. Dēļus pārdot. Ir pasūtījums. Un viņš brauks tagad uz garāžu. Brauks. Tagad es nezinu, man ies cauri, neies cauri. Labi, brauksim pa taisnumāk. Man druka ir tur no iepirka smago, bet viņš tur bija jāieliek remontā. Viņam bija jāstais tur. Apskati jāuztais un šis tas jāstais. Tāpēc. Tā, paga, gribu redzēt. Mierīgi. Sagāja. Tā, tad Andruha traktoru nomitīšu te. Maliņā vai netraucē nevienam. Kā pirmārā taisam durvis ciet un ejam ātri uz garāžu. Smuks, jā, traktors. Smuks. Poršiņš. Tā. Lūk, Andruha iepirk Scaniju 113. 113. Nu, laikam viņi te kaut ko izdarījuši. Viss ir normāli, jā. Mums ir motorīts. Labi, laižam kabīni lejā. Taisam priekš arī ciet. Un bortus vajag aiztaisīt mums. Jā, šāds te, šāda skanīja, vismaz ļoti, vismaz, man liekas, baigi superīgā. Pasaku uzreiz, nezinu, kur es viņu dabūju, kur es viņu ņēmu. Jo tas bija sen. Vairs nav taisnība. Ko kāpjam iekšā un mēģinam. Tas bija logs, jā. Jā, logi taisās. Jā, un vēl viņi varēja ieviest fiču, tad, kad lārā ledus līst, un tagad apakšā netīrās logu tīrītē, bet logu tīrītē tīrās tikai tad, kad ir saskara lietu, kur tu izbrauc respektīvi ārā. Jā, un būtu ļoti jauki viņš, nu vismaz kaut modu cilvēku uztaisīt, tagad, tā kā, Euro Truck simulatorā. Tās lietus pīles tev uz logu ir. Tas tā kā bišķi domāju, ka būtu realistiskāk. Tā.
Man jau tev aparāts brauc tā. Pārbaudīsim visu gaismas. Gaismas, nu, ļoti, ļoti spožas. Taurīte. Ko, superīgi skanī, ne? Ar. Rooftops augšā. Tā mirķis. Ir. Avarējkas. Tur bija avarējkas. Avarējkas bija šita. Jā. Bišķi pa krūmēm. Ot, šādi skanīja. Šādi skanīja tā. Uzgaidiet tā, man liekam, bišķi te vajag. Tuvāku fau, šitādē. Savā baigi pa tālu sēdē. Skats. Un salons varēja būt labāks īsmā, jā, bišķi tāds atvins. Vairāk, nu tipā kaut kas tāds bišķi tas panels. Bet labi, ir labi. Ko tu viņš man tur rādi degvielas lampiņu, ka nav? Neredzēju. Jā, laikam. Nu, šādi te skānī. Sakrāsoja, tur apskatīja visu, jā, un diskus nokrāsoja, pārkrāsoja. Nu, tagad brauksim, savāksim tos... Savāksim dēļus. Cik viņš 80 kaut kā 3 iet tur 4. Vai ne pat vairāk. Man vaļā vecīt nevērsa. Tā kā mēs nostāsimies kaut kā jāapgriežā. Šādi būs. Jā. Tā, kurš man mani tev pārdzim pāri. Bet šādi. Lūdzu ciet šitā pusē arī ciet ir lūdzu. Jā. Skaidrs. Ko tās durvis te teiksi? Jā, šita. Jā. Jānoņem bords. Tad pa šito pusi bāzīsim iekšā tās palicis. Kas man ar šito ir noticis? Labi, es viņu neaiztiks, vai viņš tur stāv vienu. Kaut kāds konflikts atkal kaut ko.
skaidrs. Tad brūkējas vecam labajam karikam pakaļ. Jā, šeit nav koki jau beigušies un ir pilns ar paletēm. Labi, paletes mēs varam neražot, bet šitos te dēļus materiālu. Materiāls dēļ un tādu mums vajag vairāk izmēr. Labi, tagad es nezinu, es noregulēšu, kā tira. To pirmo skats, pirmais skats būs no augšas. Cik no augšas, bet jā, šādi te. Kā jau man liekas, tikai man gāja te viss. Nē. Jā, šādi. Višķi uz augšu, tā no sāna. Tā no augšu precīzi, tā. Un no priekša sanāk. Paliecamies. Tā, ok. Sanāca labi. Un dakšas cik ir pāri, skaidrs, tad tik to var neņemt īsti. Lai nav tā, ka es tagad likšu iekšā un bortā iekšā ar ragiem iekšā. Jaunais skānis sakrāsots un... Tagad es tagad paskatīšos, cik man tā... vai, ko es tā? Gribēju redzēt, cik man tālu jākrāmē, bet... Bet man tā jau atliek pietiekami ir. Jā, nākošo grūdīšu. Nākošo grūdīšu vienkārši visu. Arī notiškus pus labāk būtu, jā. Paskatīsimies tā. Šādi bija, jā. Piebraucam šurā. Šādi tad aizsni piebraucam un... Jā, vajadzēja bišķi apgar, lai ragi nav. Vārds sakot, ruka bišķi ne tā pareizi ielika. Tagad celsim augšā, tagad vajag pret šito te trāpīt.
Kāpēc, kāpēc viņš man tur sagāžās, kas tur meisa? Rītīgi sagāžās kaut ko. Tā, tagad kā līdz, jā, ok. Nē. Šādi, jā. Labi. Labi. No iekšu to taisnu man nevar īstenot, baigi redzēt, kad viņam ir, kad viņam ir tam karikam tie ragi taisni. Vai nav? Tā, labi. Un rūfe tagad aiztaisīs šito te ciet. Aizbūtēsim ciet. Un neko darīt, tā viņš rītā. Mēs ka varēs piebīdīt citu to te. Piebīdīsim, ieliksim tai pusē. Un tad varbūt būs. Nav vaļā, jo šī apārdots ir apaigētā. Jāpārdots otrā pusē, lai karika var tikt piebraukt tuvāk. Tātad jā, mums vajadzēs. Lai ieliksim šito, tad redzēsim, cik tālu tas viss tur ir. Paskatīsimies, kas te ir. Jā, bišķi. Konflikts ir... Nu, šitā. Jā, baigi grūti orientēties šādi. To kāru, kad galvas
tad īsti nevien tur dakšā ne galus, tad ir un tad ir uz šitās, ka buļdoj un tur un būs uz augšu neredzu dakšām galus, tad es īsti neredzu kā lai iebrauc, kur viņam tur ir Nu, kaut kā jau salādēs ar druhete. Nu, tad te arī neredzīs. Kaut kā paletē no ritīga skaidrs. Tā. Labi. Krāva ir nostiprināta, jā. Liksim, kur tev vēl vien šīvā. Ko laižam tālāk? Es tik nezinu, gan jau viņiem tur būs kā izkrāmēt. Jo šita būtu īsmā baigi jauki, kad varētu... Būtu jauki, ja varētu... Kariku aizmigrāt piekart, nu tas mazais. Tas līdzi vadāmajam, vadāmās. Labi, nav svarīgi. Kuru ko var līdzi paņemt un pats nokrāmēt. Tāpēc nevajag mešu kā piekar, bet piestāvētu kaut kā, vai jā. Viņš varētu izmēr vairāk lietas. Vairāk lietas varētu paņemt. Sev līdzi izmēr, jā, vajadzētu un kaut kādu smuku piekar viņam. Es varētu tagad četri šitie un piekabē vēl kaut kādu, jā, tad arī četri, tad būtu astoņi. Nu, uzrausim, cik viņš mums tā taisnītē iet. Šita nē, bet tur. Tā kaut būs līkums. Jā, 83 laikam iet. Yes, jā. Arī normāli, nav nevainas. Jā, es jau zināju. Šādi, kā brauc un jāuzmanās, kad krāva ir, tad ir jāuzmanās ļoti īsmā. Jo liekas, ka dāsi negriez, bet... Tā asi pagriežās pats kaut kā un tad... Un tad ir čābīgi, jā. Es tāpat braukšu taisni. Neņemšu to katru līkumu. Jo mēs nevaram atļauties avarēt. Tad tur atkal ir cita pasaka, cita storijas. Tad tur jābrauc un jāceļ augšā un... Ai, prākums viens. Pilnīgi jūti kā gāstās un tāpēc nāks vien pretējā joslā iebraukt.
citu reisi te, nu respektīvi man vajag taisni. Cilvēki vēl staigā. Cilvēki... Šitā, jā. Jā. Piķis tūlīt ienāks manā kontā. Man bruham kontā tūlīt ienāks. Labi, jāiet. Jātaisa borti vaļā. Borti jātaisa vaļā un... Vai nav smukulīts, ne? Ko? Čornaja krāsa. Viņi dabūs pa vienu mums aizgrāvāt un taisies vēl, vai? Tad būtu bija, ka aizgrāvāt taisies, ne? Kaut kur pagabāgāt tas punkts. Šitas ne. Kaut kur trebīt. Tur brīžiem pazūtas X-iņš šitā bija, o, un tā, un, ā, un tagad parādījies, jā. Jā, bet viņš tikai tad vērās uz otru pusi, es nezinu, kāpēc. Kļūda, tā veidotājā moda. Tā, labi. Tā, mums ienāca kaut kādi. Ļoti labi, pa četrām paletēm. Tas ir skartībā, jā. Smukiņš, skāni smukiņš, jā. Šies sarkanais ar diskiem saiet un melnā kabīna. Tā, ot, jā. Nu ko, Andruha, atudās no jums tad. Tiekamies nākamajā reizē. Šis lietas nepārstās, iespējams, ka... Tad jau noteikti brauksim tīrumā kaut ko darīt. Skaidrs, jā. Labi, čau pagaidām visiem, atā.